Pirms sprieduma nolasīšanas apsūdzētie šķietami pozitīvā garastāvoklī, nekautrējis arī piemēkt ar aci kamerām. Lasot spriedumu, smaidi gan pazuda. Visi trīs atzīti par vainīgiem. Uzņēmēji Aleksandrs Babenko par slepkavības pasūtīšanu un Mihails Uļmans par slepkavības pasūtīšanu un slepkavības atbalstīšanu. Viņiem piespriests 15 gadu cietumsots un probācijas uzraudzība uz 3 gadiem. Bet Krievijas pilsonis Viktors Krivošejs atzīts par vainīgu slepkavībā un viņam piemērots mūža ieslodzījums. Pirmās sajūtas ir vienkārši šī. Liela smaga nopūta pēc tik gara un sarežģītā laika. Ziniet, kā var būt atvieglojums, ja tev ir nogalināts dēls? Ja 16. Gadā nebūtu valdījusi dziļa korupcija, tad mans dēls būtu dzīvs un nebūtu notikusi šī slepkavība. Apsūdzētajiem piespriests maksāt morālā kaitējuma kompensāciju. Kopā ap 170 tūkstošiem eiro, kuru izmaksās nogalinātā maksātnespējas administratoru mātei, tēvam un diviem brāļiem. Apsūdzētais par slepkavības izdarīšanu, kurš sākotnēji vainu atzins un sadarbojies ar izmeklēšanu un piedalījies arī eksperimentā, kurā saņēma samaksu par slepkavības veikšanu, dodoties prom no zāles, pauš, ka šis vēl nav stāsta beigas. Nāciet pie manis uz cietumu, es jums izstāstīšu ļoti interesantu stāstu, no sākuma līdz galam. Ar sūdzēsiet? Protams. Visu apsūdzēto aizstāvi ir vienis prātis. Tiesas lēmums nav korekts. Bet tad jūs visi trīs esat gatavi pārsūdzēt tiesas spriedumus? Neparprotami. Spriedums ir nepamatots, ir pretruna pat ar tiesas nodibinātajiem apstākļiem. Prokuratūra gan šādi izteikumi nepārsteidzot. Tā esot viņu izvēlētā aizsardzības pozīcija. Prokurors norāda, ka bija virkne pazīmju, ka aizstāvības puse iespējams procesu vilcina. Bet arī prokuratūra vēlas skaidrojumu par piespriesto sodu, jo abiem uzņēmējiem bija lūgusi nevis 15, bet 20 gadu cietumsodu. Prokuratūra vēlas redzēt šos tiesas motīvus, kādēļ ir šāds soda mērs šiem abiem apsūdzētiem. Nu, tas būs iemesls, kādēļ es domāju, ka mēs pieprasīsim pilnu spriedumu. Kopumā gan prokuratūra esot apmierināta ar spriedumu. Galvenais, ka tas ir notiesājuši un notiesātas personas, kuras pasūtījušas un izpildījušas maksātnespējas administratora Mārtiņa Bunkus slepkavību 2018. Gada maijā. Dāvids Frenefelds, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.